Labrīt! Sveicieni no Varšavas. Laikam piekdiena šodien ir. Tā es jau no agra rīta staigāju apkārt pa pilsētu. Apskatu, iešopoju. Pēdējiem tikai šalas. Vajadzētu arī pārtikas veikalu kādu atrast. Nu, lūk. Par vakardienu tātad kā parasti. Nu jā, vakardien beigās izvērtās daudz citādāk, nekā es sākumā biju domājis. Tas laikam nav nekas jauns, vai ne? Nu jā, tātad uz tā sava foršā ceļa, kur bija ļoti daudz mašīnu, kur tiešām bija daudz mašīnu, man bija laba vieta, kur stāvēt. Nostāvēja 2,5 stundas, neapstājās neviena. Ļoti ilgi. Tiešām ilgi. Nu, ok. Pēc tam gan apstājās mašīna, viņi gan nebrauc uz Varšavu, bet tā ka ļoti tālu uz Varšavas pusi, bet pēc tam aizbraucu pa ceļu, kas tā kā iet pa rādījus no Varšavas. Tas ceļš visu laiku turās apmēram 100 km attālumā no vienas pilsētas uz otru. Es domāju, ka došos ar viņu, tā kā nebija absolūti vairs nekāds vēlams tālāk stopēt. Es domāju, ka vienā no tām pilsētām, kas tur tajā rādījus diapazonā atrodas, kāpšu ārā, braukšu ar vilcienu. No tuvākās bija dārgs vilciens, es nolēmu braukt uz vienu bišķi tālāku. Kopējais ceļš laikam bija kaut kādu kilometru 200, varbūt mazliet vairāk. Nu jā, teorētiski 3 stundās nobraucams attālums. Nu, protams, teorētiski. Attiecīgi. Pirmkārt, šosei veida cauri ļoti. Tūlīt. Jocīgi, ka cilvēks te runāja kamerā, cilvēki iet garām un skatās. Tātad, jā, šosei veida cauri. Būtībā visu laiku, cauri kaut kādiem maziem ciematiņiem. Visu laiku. Tur tā, ka tiešām ir tīra šosei bez nekādām ierobežojuma zīmēm, ļoti maz. Uz 200 km tas ir diezgan iespaidīgi. Es domāju, ka visu laiku jau bija tāds samazināts atļautais ātrums. Un otrkārt mašīna bija tāda maziņa. Lielāka gan par tiem pašiem mini-ākajiem, bet maziņa. Un arī šoferis bija tāds ļoti mierīgs, un tā kā viņš vienreiz bija dabūjis nepārāk sen sodu par ātrumu pārsniegšanu, tad, ātrumu viņš nepārsniedz. Nē. Attiecīgi, man liekas, vienā brīdī, kad mēs redzēju, ka mēs braucam uz 110, es biju pārsteigts, bet tas laikam bija tikai 5 minūtes. Nu jā. Pa vidam izmaksāja man pusdienas, bet tas ļoti runātīgs vācu valodas skolotājs. Es tiku skolots vācu valodā, viņš pats mācās angļu valodu, tad viņš runāja angliski, mācījās runāt angliski, es runāju vāciski, mācījos runāt vāciski. Tā un nevainas. Simbioze, viennozīmīgi. Nu jā, un tad beigās es pilsētiņā ar nosaukumu Radom biju 7 vakarā un 7:20 bija vilciens. Es vēl vienu brīdi biju domājis, ka es varētu tur tikt ar kaut kādu vilcienu, kas ir 5, vai ne? Gandrīz vēl to pēdējo nokavēju. Nu jā, vilciens līdz Varšavai, cik man viņš izmaksāja? 3 lati. Pa 2 stundu braucienu, man liekas, apmēram tāpat kā pie mums sanāk. Nu jā, Varšavā bija pašā vakarā pēc 10. Vēl bija jāatrod savas naktsmājas. Centos norentēties autobusu sistēmā, kuru jākāpj ārā. Tā beigās jau līdz ap 11 tiku pie sava nama tēva. Tā un tur šonakt gulēju, siltā mierā uz matrača. Nu jā, šodien cēlos, staigāju pilsētu. Viņš ļoti laipni piedāvāja lielāko daļu manu mantu paņemt pie sevis uz darbu, lai es te varu tā brīvāk staigāt pa pilsētu. Paldies par to. Sakot, īpaši ilgi vairs nestaigāšu, jo šalas es esmu dabūjis, kas godīgi sakot bija galvenais mērķis braukt uz šejien. Pa vecpilsētu pastaigāt, ja to pastaigāšu apkārt aiziešu uz kaut kādu krāmu tirdziņu. Cerams, būs vaļā, cerams, atradīšu. Tā jau kāpu šautiņā, lai dotos ārā no pilsētas, jo, iet kājām droši vien būtu stulbi. Ja vien, protams, nav noskaņojuma uz 4 stundu pastaigu pa lielpilsētu. Uz ko man nav noskaņojuma. Un uz šoseis thumb up. Un jau redzēs, kur es šodien nokļūšu.
Nu, vajadzētu tikt līdz Lietuvai, vajadzētu. Nu, protams, nesanāks, nav traģēdija. Tomēr no otras puses tās šoseis izvērst tikai dienas vidū. Tā kā, jā, nu jau mājas ir tuvu. Un arī šeit Polijā, godīgi sakot, vakardien iebraucot Polijā, es tiešām jutos kā mājās. Labi, es aizvakar iebraucu Polijā, bet, nu jā, kaut kā tā visa Austrija, Čehija, Slovenijas likās, ka kaut kas tās, bet Polija, nu, tas šeit pada blakus. Gandrīz kaimiņu pan. Lietuvā vispār. Varēs palikt, nav ko braukt maz tālāk. Lūk tā. Gaidiet nākamo ziņu. Ceļojuma piezīmes. Nezinu, vai pie vainas ir mana uzticamā seja vai kas, bet, nu, pagaidām jau 3 reizes pie manis ir vērsušies cilvēki, lai es viņiem palīdzētu. Nu, liek piebilst, ka es pats atrodos pilsētās, kurās es esmu pirmo reizi mūžā. Pat tur bija tajā Mariborā sieviete, kas uz Grācu brauc, kad man, diemžēl, jau bija nopirkt vilcienu biļeti. Tad, nu jā. Vakarā Varšavā tur gaida autobusu, bišķi pār 10 vakarā. Un pienāk meitene, saka poliski kaut ko prasīt, es saku, es nesaprotu viņa angliski. Un tur ir kā uz pieturā rakstīts, ka kur saka, kāds 510 autobus viņa prasa. Nu, viņam prasa, can you, like, es saku, I'm not from here, but I can try to help. Ok, so, viņi tu pasaka, nu jā, kur tas autobus kā šeit kursē, bet viņš šeit tiešām kursē. Es tā apstos tālumā. Tieši pie pieturas piebrauc tas autobus, nu tā kā brauc iekšā pieturā. Es viņai pasaku, here it is. Viņa tā apstājas uz autobusu, apstājas uz mani un tik sirsnīgi pārlaimīgā pateicībā man tā saka, thank you. Nu, tā it kā bez manas autobusu tur nebūtu nemaz parādījies. Smieklīgi, protams. Bet šodien arī pa Varšavu klejoju un arī kaut kāds nevietējais ieraudzīja, ka man rokās karta un tad mēs mēģinām kopīgi atrast. Jocīgi. Jā, sanāk, nokļūst kaut kur pirmo reizi un tu vēl palīdzi citiem. Nu, tāpēc tam jau face ir domāts, vai ne? Nu tad labrīt. Ir 1. augusts, svētdiena, rīts. Nu un tā izstās ceļojuma pēdējais rīts. Un šī bija pēdējā nakts. Jo šobrīd es esmu pie Paņevežas apved ceļa, kas nozīmē līdz Rīgai kaut kādi 160, nu plus mīnus. Nu, kas nozīmē, ka šodien man tur vajadzētu nokļūt. Nu, jā, ok, ir svētdiena, ceļš ir tukšs, un es esmu šī ceļa stāvējis svētdienā un ir smagi, bet līdz Rīgai es parasti esmu ticis. Tā kā, nu, ļoti īpatnēji notikuma kaut kāda gadījumā es varētu tur nebūt. That's not the point. Tātad pieņemam, ka ir pēdējais rīts. Un jā, mazliet par pēdējām 2 dienām, kā parasti, vakar neko neierunāju, kaut kā nebija noskaņojumi. Tātad aizvakar ir piekdien, pirmo dienas pusi blandījos pa Varšavu, pašopoju, paskatījos, nu, nekā īpaši daudz nedarīju. Es tam dienas vidū nolēmu, ka jādodas ārā no pilsētas. Nu jā, it kā to savu namatēvu noskatījām tramvaju, ar kur man doties, tā nu es atvadījāmies, devos uz tramvaju. Aha, tramvaju tāda vairs nav. Tā, kartas arī man vairs nebija, sazvanīties īsti nevarēja. Ok, beigās izdomāju jāiet uz turistu info centru, viņi kaut ko izdomās. Izdomāju arī baigi labo variantu, par kur es arī pats sākumā vienā brīdī biju domājis, ka vienkārši ar vilcienu, nevis pat ar autobusu, bet ar vilcienu, tā, ka tur izvest ārpus pilsētas, tā jau kārtīgi ārpus pilsētas. Pēc tam, jā, ļoti labs variants, tā arī darīja. Nu, aizeju uz staciju, skatos, ka ir kaut kā tur 2 plakāti, viens tur par šito manu vilcienu kursēšanas sarakstu, otrs par kaut kādām tarifu zonām. Skatos, viens tā pilsētas, kur man jābrauc, otrajā tarifu zonā, kur man pietrūkst 1 zlota, kas ir kaut kāda 17 centīmi. Aha, šaise. Un tā galvā vairāk varianti. Pirmais, pirkt biļeti kaut kādā tuvākā tarifu zonā un cerēt, ka man viens viņu nepārbaudīs un varēšu aizbraukt tālāk. Otrs, iet ņemt ārā naudu, lai varētu nopirkt pilno biļeti. Jā, it kā 14 zloti maksā. Nu, es esmu ļoti apzinīgs pilsonis. Beigās nostatos, nu labi, ieši izņemšu to naudu. Nu labi, štrums ar visu, vēl komisiju kaut kādu, whatever. Aizēju izņem naudu.
pēc tam gribēju izņemt tikai 10 zlotus, kas viņiem mazākā papīra nauda bankmās, tad tikai 20. Ok, lai ir. Aizēju pirkt biļeti. Pirmkārt no vilciena kases man aizsūta uz kiosku. Tas kaut kāds vietējais, jocīgais vilciens. Otrkārt kioskā biļeti 2,80. Es biju domājis, ka 14. Jā, tālāk ir kaut kāda cita tarifa. Tāds nopirkt savu biļeti pa 2,80 un palika ar kaut kādiem pārdesmit zlotiem, kurus man nevajadzēja. Es biju domājis tikt no Polijas prom. Tadā! Sviests. Nu, anyway, tik līdz pilsētai, pat tai mazajai pilsētiņai patērēja naudu, nopērkot kādus našķus un dārzeņus. Un tad vakarā tur 6 tikai sāku stopēt, un tad 3 mašīnām tiku, plus mīnus kaut kur projām. Kas interesanti, ka visās 3 mašīnās bija 2 cilvēki, restīvi. Līdz šim pa visu stopēšanas ceļojumu man bija tikai 2 mašīnas paņēmušas, kur ir 2 cilvēki, un pārējās visās bija 1. Tagad vienā dienā vienīgās 3 mašīnas bija pāriem. Interesanti, vai ne? Ļoti. Un tad vakarā es tur paliku gulēt vienā pļavā. Arī interesanti aizēju 9:30 gulēt, dzirdu kaut kur. Tas bija pie autobusa pieturas, dzirdu mašīnu durvis noklaudz. Un pēc tam vēl kaut kur pie manas telts kaut kādas meitenes saka sabļauties. Un tad izdomāju pačurāt tieši tur, kur es guļu, vai ne? Nu labi, tas tāds sīkums. Piecēlos nākamajā rītā, ļoti ilgi gaidīju mašīnu, lai gan ceļš bija kā arī pilns. Vesels kaut kādas 2,5 stundas. Jā, kā kaut kāds 2 apstājās, bet viņas tur paveda tikai kaut kāds 15 km piedāvājas, gribēja tikt tālāk. Nu, beigās tur apstājās, un tad jau bija tas atkal tas līmenis, ka gribas tikt prom, tad arī tos 20 km nobrauc, arī viņi nekur tālāk nebrauc. Tur pagājos mazliet ārā no pilsētas, un tad gan nākamā mašīna aizved diezgan tālu. Jā, tālu gan. Nu labi, ne jau īpaši tālu, bet salīdzinoši tālu. Arī forši atkal pagājos ārā no pilsētas kaut stundu, sanāk stundu, 15 minūtes brauc, stundu ej, stundu stāvi. Tā visu laiku. Nu jā. Un kas tur bija tālāk? Jā, tad atkal uzreiz tika beidzot pie fūra nostopēļu pa ļoti ilgiem laikiem. Tā man aizveda līdz Suvalkiem, izmet ārā pie pirms pašiem Suvalkiem tieši, un tad tur sanāca, atkal 1,5 stundu caur pilsētā. Tad staigāšana un vienkārši jau gribas piecelties. Jā, no saules. Jā, tā staigāšana man jau šausmas. Labi, Suvalkos mēs iepirkos, Biedronkā iepirkos, kas bija Uber lētais veikals, kur apņēma tikai skaidra nauda, kur man bija. Banānu sula tur maksā 40 centīmus litrā. Tas ir man vienkārši kas svētlaime. Tas Rīgā lētākā, man liekas. Nu jā. Un tad tur atkal nostāvēja 1,5 stundu uz šosejas, un jau vēls vakars bija kaut kāda, salīdzinošās priekšstopēšanas, kaut kāda 7:30. Jau sāku domāt, ka tik ilgi nāksies droši vien līdz Rīgai netiku. Šodien UTP, un ko es nostopēju? Latvieti. Tad 30 km pirms Polijas-Lietuvas robežas tika pie latviešu. Tas gan tāds Latvieti, viņš gan nebrauc uz Rīgu, bet uz Jēkabpili. Jā, līdz ar to te pie Paņevēžu krustojuma mūsu ceļš šķīrās, pie Paņevēžu apvedceļa. Un te es tagad stāvu, runāju, un drīz arī došos, patiesībā kaut kad tūlīt došos uz šoseju. Un sākušu stopēt mājās. Lūk tā.